Tas bija šokējoši un liels pārdzīvojums. Tā pirms mēneša savās emocijās dalījās negaisa laikā cietušās daudzdzīvokļu mājas vecākā. Lai arī pati tāpēc, ka bija devusies uz laukiem, to savām acīm neredzēja un nepiedzīvoja. Viņa stāsta, nama apsaimniekotājs rīkojās operatīvi un nesen uzlikts arī pats jumts. Šonedēļ atkal viss ir kārtībā. Jau pirmajās dienās pēc tā negaisa nama apsaimniekotājs atbrauca un diezgan operatīvi atjaunoja to jumta pārsegumu pamatu, tur uzlika sijas un to pārklājumu, un tad tika pasūtīts arī pats jumta segums. Tas gan bija drusku jāpagaida, un tad šajā nedēļā bija klāt arī pacēlājs un jumta segumu uzlika, un visus darbus pabeidza, tagad jumts ir savā vietā atpakaļ, viss ir kārtībā. Par to, ka negaiss aizkrauklē bija spēcīgs, tās dienas vakarā liecināja arī vairāki video un fotogrāfijas sociālajos tīklos. Kad negaiss izrādīja savu spēku un daudz dzīvokļu mājai norāva jumtu, var tikai iedomāties, ko tajā brīdī jut un pārdzīvoja cietušā dzīvokļa īpašniece. Viņa gan atteicās komentēt, cik lieli un kādi bojājumi dzīvokli radušies, taču mājas vecākā teica, dzīvoklis bijis diezgan aplūdis. Es esmu tikusies ar kaimiņieni, esmu aprunājusies ar viņu, es zinu, kad diezgan daudz gan no dzīvokļa apdares ir bojāts lietus rezultātā, gan arī sadzīves mantas ir sabojātas, dators ir salījis, nav lietojams, viņiem dzīvoklis nebija apdrošināts, līdz ar to praktiski ir visus pašu pleciem, visa atjaunošana. Mājas vecākā vēl arī piebilst, šobrīd gan nāsot informācijas, cik mājas iedzīvotājiem izmaksās jumta atjaunošana. Aizkrauklas namu apsaimniekošanas uzņēmumā stāsta, visi izdevumi vēl precīzi nav zināmi, taču iespējams tos izdosies sekt no nelielā mājas uzkrājuma. Aptuvenās izmaksas mēs kalkulēt nekalkulējām, jo arī tādus veicām paši, patreiz tāds izdevumi, kas ir apkopotas, ir jumta seguma demontāža, koka konstrukcija atpakaļ salikšana, klēves uzlikšana. Tas mums veido kaut kur 1300 eiro liels izdevums. Zāģmateriāli, kokmateriāli, kas mums ir viens bija arī krājumus, tā kā tur arī varbūt tās neskāri kaut kādu sadārķinātu. Kopumā varētu būt, ka tas jumta segums, tas bojājums varētu būt nedaudz pāriem 2000. Lai gan jumts ir uzlikts pilnībā, visi darbi vēl gan nav beigušies, tam vēl ir jāuzliek tekne un norobežojošā barjera. Elīna Lapiņa, RTV.